Re, viss ēters ir te! Krievijas okupantu rīcībai Ukrainas pilsētās vajadzētu tikt sodītai starptautiskā tribunālā, tā šodien sacījis Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis. Kādas starptautiskās tiesības šobrīd pārkāpusi Krievija un tās prezidents Vladimirs Putins, un vai viņi būs iespējams saukt pie atbildības par kara noziegumiem, to jautāšu starptautisko tiesību ekspertei Rīgas juridiskās augstskolas lektorei Ievai Miļūnai. Labdien! Labdien! Krievijas prezidents Vladimirs Putins ir paudzis, ka Krievija darbojas pēc ANO statūtiem, 51. Punkta. Tas paredz pašaizsardzību. Šorīt arī Krievijas TV kanāli melīgi ziņo, ka Krievijas armija formāli ir tikai Donbasā un līdz šim apgalvots, ka Kijevā Krievi neesot, tieši tāpēc tur plaši darbojas diversanti. Kā šī brīža Krievijas rīcība izskatās no starptautisko tiesību viedokļa? Jā, būtībā Krievijas rīcība starptautiskajās tiesībās ir ANO statūtu 2. Panta 4. Daļas pārkāpums, absolūta miera apdraudējums, miera pārkāpums. Tas, ko Krievija saka par ANO statūtu 51. Pantu, būtībā, ja pašpasludinātās Doņeckas un Luhanskas republikas pieredzētu bruņotu uzbrukumu no Ukrainas puses, tad Krievija varētu teikt, ka tā īsteno pašaizsardzību. Bet tas ir nonsens, jo būtībā šīs nav valstis, starptautiskā kopiena tās nav atzinusi par valstīm, un ja Krievija īstenot jebkādas pašaizsardzības tiesības, tai būtu jāziņo ANO drošības padomai. Bet kādas starptautiskās tiesības šobrīd ir pārkāpus Krievijam, vai šajā gadījumā mēs varam runāt par kara noziegumiem? Jā, šajā gadījumā tie ir kara noziegumi, tie ir militāras darbības pret civilajiem objektiem, pret civiliedzīvotājiem, arī atsevišķu aizliegto ieroču lietošana, kasešu bumbu lietošana. Ir arī agresijas elementi, kas ir atsevišķs starptautisks noziegums, kas ir noziegums pret valsts teritoriālo integritāti, politisko neatkarību un suverenitāti. Bet kāda ir Krievijas prezidenta Vladimira Putina personiskā atbildība? Viņi var starptautiski sodīt, saukt pie reālas atbildības par kara noziegumiem, un vai tas vispār no juridiskā viedokļa ir iespējams? Jā, šeit pastāv divas iespējas. Būtībā viena iespēja ir starptautiskā krimināltiesa, kura ir universāla starptautiska krimināltiesa, bet jautājums šeit ir par to, ka Krievija nav tās dalībvalsts. Bet ANO drošības padoma var lietu nodot starptautiskajai krimināltiesai. Te, protams, ir jautājums par to, vai Krievija īstenos vaitotiesības, kura visticamāk arī īstenos tās. Otrs variants ir būtībā valstīm īstenot universālo jurisdikciju pret Krievijas prezidentu Vladimiru Putinu par kara noziegumiem un par agresiju. Universālā jurisdikcija nozīmē, ka jebkura valsts var saukt pie atbildības, jebkuras valsts pilsoni, kas īsteno pašus smagākos noziegumus pret starptautisko kopienu. Šī te universālā jurisdikcija, ko jūs minējāt, tas tātad ir iespējams šodien, šobrīd šeit pat, vai tur ir kādi īpaši apstākļi, ka tas ir iespējams? To ir iespējams izdarīt šodien šeit pat, jebkurai valstī, kurās krimināla likumos ir kriminalizēta agresija un kara noziegumi, un kura paredz universālās jurisdikcijas iespējamību. Bet kāda ir Krievijas kā valsts starptautiskā atbildība šobrīd, vai sankcijas ir vienīgie mehānismi, kā sodīt Krieviju? Krievijas atbildība šeit ir starptautiskajās tiesībās, tā ir agresija, tie ir kara noziegumi, un būtībā starptautiskajās tiesībās ir divi kritēriji, pārkāpums starptautisko tiesību un pārkāpumu piedēbējamību valstī. Un šeit, šajā gadījumā, būtībā ir iespējams vērsties jebkurai valstī, ne tikai cietušai valstī, jebkurā starptautiskā tribunālā. Bet jautājums ir par to, vai Krievija atzīst tā jurisdikciju. Tātad tas ir viens veids, kā Putina var apturēt. Jā, tas nozīmē, ka jebkura valsts pašos šajos smagākajos noziegumos nedrīkst sadarboties ar Krieviju, nedrīkst sniegt palīdzību un nedrīkst atzīt šī ir pretiesiskā režīma, jebkādas sekas. Paldies jums par šo sarunu, paldies par skaidrojumu. Atgādināšu, ka studijā ir Ieva Miļūna, starptautisko tiesību eksperta Rīgas juridiskās augstskolas lektora. Paldies jums par sarunu.